Ogres upē šobrīd pie dzelzceļa tilta ir izveidojies ledus sastrēgums, un lai arī līdz ietekai Daugavā palikuši vien daži simti metri, visa ledus sablīvējuma kopgurums ir vairāk nekā 1 kilometrs. Tas dara bažīgus iedzīvotājus, kuri nevēlas atkal piedzīvot brīdi, kad upe izies no krastiem. Tiesa gan, Ogres novada pašvaldības speciālisti saglabā optimismu. Šobrīd situācija ir stabila. Nu, skatīsimies, cik ātri izkusīs šis sniegs. Cerēsim, ka pa naktīm tomēr uzsals, un tas būs pakāpeniski, nevis strauji. Bet pašvaldības visi iesaistītie darbinieki tātad ir gatavi rēģēt? Pašvaldības darbinieki ir gatavi, tāpat tās mēs apsekojam situāciju, un pašvaldības policija ir dārziņos nepārtraukti, tā kā skatās, kas notiek tur. Nu, mēs esam gatavi reaģēt jebkurā brīdī. Bija vairākas dienas, jā, kad ūdens līmenis bija kaut kur metru virs, teiksim tā, tās pieļaujamās normas. Jā, bet tā nav kritiskā norma, tā ir pieļaujamā norma plūdu, vēl pirms plūdu sezonā un ledus iešanas periodā. Līdz ar to, protams, tas ir arī mums papildus, kā saka, tāds trauksmes laiks, to, kad šajās dienās, šajās nedēļās pašvaldības policija strādā paaugstinātas intensitātes režīmā, to, ka mēs veicam dienas monitoringu, novērojam gan upi, gan ledus iešanu. Situācijai Ogres upē nemitīgi sekojot līdz arī pašvaldības aģentūras Ogres namsaimnieku speciālisti. Ogres upes untumainie brīži redzami pie Nūrupītes ūdens sūknētavas izvietotajās video novērošanas kamerās. Redzējām, ka līmenis ceļās Ogres upē, ja, un visi atbildīgi dienesti, tajā skaitā arī Ogres namsaimnieks, kas apkalpo šo sūknētavu, ja, viņš šo situāciju kontrolēja. Tikmēr Ogres hidroelektrostacijas īpašnieki negrasījās izaicināt ledus un ūdens masīvo spēku, piekrītot pašvaldības aicinājumam radīt no Ogres upes augštecas paldošajiem ledus krāvumiem pēc iespējas brīvāku ceļu. Mēs arī no paša sākuma uzturējām kontaktu ar HES īpašnieku un, kā saka, pēc iespējas ātrāk tika atvērti aizveri un ūdens arī brīvi varēja plūst, tā kā mēs uzturējām kontaktu nepārtraukti, lai nu, mazinātu šo te, nu, plūdu ietekmi. Un, nu, turpinām skatīties, kas notiek uz ūdens un turpināsim reaģēt. Plūdu iespējamība saglabāsies līdz pat brīdim, kad upe pilnībā atbrīvosies no lielajiem ledus sastrēgumiem. Un paralēli šim trauksmēniem periodam Ogres novadā ir izsludināts arī aizliegums cilvēkiem atrasties uz ledus. Liegums nav tikai, jāsaka tā, liegums, kā saka, mutisks vai dokumentu veidā. Tas tiek arī realizēts dzīvē. Līdz ar to tas uzdod mums papildus funkcijas pašvaldības policijai kontrolēt, teiksim tā, kā tiek ievērots, jāsaka, šis te rīkojums. Par atrašanos uz ledus aizlieguma periodā var tik piemērots gan mutisks aizrādījums, gan arī naudas sots. Sižetu veidoja Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.